Labrīt, rīts ir saulains un arī dienā ir gaidāms lielākoties saulains. Laiks dienas gaitā gan mākoņu daudzums palielināsies, tomēr nokrišņi nav gaidāmi. Vēsāka diena ir gaidāma Kurzemes piekrastē un arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra būs no plus 20 līdz plus 22 grādiem, bet pārējā valsts teritorijā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 23, plus 26 grādiem un valdošais būs mērens ziemeļu puses vējš. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd pilsētas centrā gaisa temperatūra sasniegusi plus 12 grādus. Dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 24, plus 26 grādiem, un arī Rīgā diena ir gaidāma saulaina bez